Sveicināti Latvijas Kristīgā radio klausītāji, sveicināti arī YouTube vietnes kanāla evaņģēlijas.net skatītāji. Šajā reizē mēs atkal kopā ar Valdu Reķi esam raidījumā. Sveicināti. Jā, un man ir prieks, ka mēs atkal varam pārunāt lietas, kas skar ģimeni, attiecības. Apusēji. Jā. Laikam ir tā. Es esmu jau tagad tā pieredzis ar tevi te būt kopā un pārunāt, tāpēc laikam kāds jāvēlt mirklis atklātībai. Man arī ir kāds jautājums, un nu, ne jau tikai man, tas arī es dzirdu citi cilvēki, tā kā jautā un reizēm pārunā. Es sev atceros jau no bērnības, jā, kā tādu, kurš mīlēja spēlēt futbolu un braukt arī divriteni, bet man ļoti patika virtuvē. Mans tēvs absolūtāts nebija. Viņš virtuvē ienāca diezgan reti, nu tad, kad vajag ēst pusdienas vakariņas, bet tā, viņam bija kaut kas cits darams, bet man ļoti, ļoti interesēja. Es zinu, ka viens no pirmajām lietām, ko es jau tāds bērns, tas es mērci gatavoju. Kamēr pārējais vēl bija, man vecāmām atļāva padarboties, un tas tā no tiem laikiem līdz par šim brīdim ir, ka man patīk virtuvē. Nu, protams, netik daudz traukus mazgāt, bet, nu, tomēr tur darboties. Labi, līdz ar to, mans jautājums, vai tas ir normāli? Ja vīrietim nevajadzētu virtuvē degunu rādīt. Labi, ko es ar to gribēju teikt? Kā ir ar tām vīriešu, sieviešu lomām, kas it kā kaut kur klasiski stāstos, romānos, filmās parādās? Šodien, nu, ja kāds atklāja, ka tā kā gribētos citādi kā tas standarts, ko tad īsti? Tas ir labi vai slikti? Nu, labi, es atkal ļoti daudz jautāju. Ko tu par to var teikt? Nav ne melns, ne balts, ja, bet svītrains. Mm. Un es domāju, ka nav ne labi, ne slikti. Tas ir tā, kā tas ir. Ja tu teici, ka tu tika audzināts diezgan brīvā stilā, es saprotu, ja? Tad es tika audzināt ļoti tradicionāli. Jā, man bija daudz jāuzturās virtuvē, un sievietēm ir sieviešu darbi, un vīriešiem ir vīriešu lietas. Mm. Jā, tā kā palielākai daļai. Bet ēd jau visi pareizi. Jā. Jāsaka, ka ir gan tā, gan tā. Ar to es gribēju teikt, ka ir savs laiks patriarhātam un savs laiks matriarhātam. Mm. Ja? Kā būt labāk? Nu, tas ir varbūt mans ļoti subjektīvais viedoklis un tā tālāk. Bet tās lomas varētu sadalīt trijās vai divās tādās lielās kategorijās bioloģiskās lomas un kulturālās jeb sociālās lomas. Tu pašlaik un es pašlaik runājām par sociālām lomām, jo bioloģiskās lomas nemainās un nemainīsies. Kāda Dievs ir radījis, tāds viņas ir. Nu labi, tā mēs tā kā varētu piekrist. Man pat gribētos teikt, lūdzu, miļie cilvēki, nekropļojiet bioloģiskās lomas, jo ir tendence tās tiešām kropļot un mainīt dzimumus un tā tālāk. Mēs dzīvojam šajā Dieva pasaulē un Dievs tā ir ielicis. Bet ir lietas, ko vīrietis nekad nevarēs izdarīt. Es nerunāju par virtuvi. Sievietei ir gods 9 mēnešus iznēsāt bērnu, sievietē ir gods piedzemdēt bērnu, vīrietis to nevar izdarīt. Toties viņam ir citas funkcijas bioloģiskās, kuras var veikt tikai vīrietis. Mm-hmm. Un tāpēc jau pāris ir arī vīrietis un sieviete. Nu, jā. Bet visvairāk domstarpības un faktiski domstarpības ir par šīm sociālajām jeb kulturālajām lomām, ja? Nu, jā. Piekrīt, ka tas ir tā, ja? Bet par tavu rosīšanos virtuvē, es arī kādreiz kaut ko esmu nogaršojuši no tā rezultāta, kas tur gana labs, ja? Bet īstenībā jau ir pierādījies, kas ir veiksmīgākie pavāri, vīrieši, palielākai daļai. Es nesaku, ka sievietes ir slikts pavārs vai konditors vai kaut kas tāds, ja? Te pašā laikā, ja runājam par apģērbiem, par dizaineriem, tā tālāk, arī vīrieši ir visu zīmolu
nu, es negribu teikt visu, bet vairums zīmola autori. Tā kā es domāju, ka tieši virtuve, šūšana, rokdarbi, ja, ka tā ir tikai sieviešu vieta un loma, tas tā nav. Slavenais Baby Ruth, amerikāņu basketbolists, jūs zināt, ko viņš darīja brīvajos brīžos? Kā tas būs latviski? Viņš izšuva krustdūrienu. Jā, un ļoti skaisti darbi. Šis lielais, muskuļainais, spēcīgais, atlētiskais vīriets, bet viņš darīja kaut ko tādu, jo viņam arī vajadzēja redzēt rezultātu. Bet sabiedrībā vienmēr uzmutuļo un ir šis te lielais satraukums par to, ka lietām ir jānotiek tā un ne citādi. Jā, un tieši par to sieviešu, vīriešu lomām, jeb pienākumiem, jā. Bet kas esmu es, lai es tiesātu vīrieti, jeb nosodītu vīrieti, kurš paliek mājās bērnu kopšanas atvaļinājumā? Mm-hmm. Varbūt viņiem tā ir izdevīgāk finansiāli. Jā, varbūt. Varbūt viņš vieglāk pārvar stresu, jā. Kas esmu es, lai es tiesātu savu kaimiņu šo te izvēlēto modeli, ja? Un tad, kad cilvēki uztraucās par šo lomu sadalījumu, starp citu arī jauniem cilvēkiem ir šī te domāšana, ka ir sieviešu lomas noteiktas un ir vīriešu lomas. To es ikdienā arī diezgan daudz redzu. Bet man ļoti patīk Ivo viena garīdznieka, arī rakstnieka, tāds teikums, ko es pēdējā laikā tā kā sev priekš sevis kā jaunumu esmu izlasījusi, kas nav nekas sarežģīts, bet viss skaistais jau ir vienkāršībā, ka pasaule nav izkritusi no Dieva rokām. Mm. Bet te pašā laikā pasaule mainās. Ja, un mainās arī ekonomiskie apstākļi, politiskie, dažādi sociālie apstākļi, un mums vai nu mēs mainamies tam līdzi, es nerunāju par bioloģiskām lomām, bet vai nu mēs mainamies tam kultūras, sociālajām pārmaiņām līdz, vai mēs paliekam tur, kur mēs esam, un ir bijis tikai tā. Es nerunāju par kara laika apstākļiem, kad vīriešu nebija, kad sievietēm vajadzēja iet mežā un malku gādāt un tā tālāk, kas nav sievietes, es domāju, uzdevums, bet viņas to darīja, un viņas to darīja brīnišķīgi, un paldies viņām. Ļoti daudz cilvēku izdzīvoja tādajādi, bet mēs runājam par tādiem miera laika apstākļiem, ja, par, kur nav tāda krīze. Arī sievietes taču vada mašīnas, ja. Sievietes ir vadītājs, līderis. Ne, vīrietim pieder pēdējais vārds, ja. Nu, tā kā mans uzskats ir tāds, un es domāju arī tiem pāri, jeb tās ģimenes, kurām nav tāds strikts novilkums, ja? Tās ir tavas lietas, tās ir manas lietas, bet cilvēki vienojās. Es esmu labāks, varbūt, grāmatvedis, ja? un tu esi labāks, veiksmīgāks cilvēks, kurš iepērkas, ja? Kurš plāno, ko ielikt saldētavā un ledskapī, ja? Tad kāpēc to nedarīt? Tā kā Ir dažādi uzskati, bet tajā pašā laikā bioloģiskās lomas nemainās. Es gribu vēlreiz to atkārtot, un ka nevajag jaukt. Bet mainās tās kulturālās un sociālās. Un vislabākais ir tā kā laulātie paši nolemj. Mm. Mazlietiņ papildinājums. Tu vismaz man ļoti nomierināji par to tīri tādu sociālu un praktisku un kulturālo pusi. Vai to pašu varētu teikt arī attiecībās, ka tur nebūtu jābūt tā, nu tā kā tu pieminēji, lūk, vīrietim pēdējais vārds, vai tur, nu, tad, kad mēs esam jau tagad ārpus sabiedrības, tāds plašāks, varbūt pat ārpus konkrētiem darbiem, bet tad, kad mēs esam attiecībās, vai tur arī mēs to pašu varētu teikt, kad tā kā pārim tas strādā, tā tas ir vislabākais? Man pārliecība ir jā. Bet te daudz, ļoti daudz iebildīs. Ja? Kas tu esi pa vīrieti, ja tu atļauj, nu, sievai pieņemt lēmumu?
Ja? Jeb arī ir vīrieši, kuriem ļoti grūti ir pārdzīvot, ja pēkšņi sieviete pelna vairāk. Nu, un tad arī sieviete var pateikt, es te pelnu un es nosaku, kā mums būs dzīvot. Ja? Tā kā tas ir, tā ir apusēja lieta un attiecībās, bet tas varētu būt viens no attiecību tādiem grāvējiem, jeb mākslīgām krīzēm, iekšējām, jā, ka cilvēki paši nevar vienoties, jeb nevar atbrīvoties no tā, kas ir varbūt bijis viņa ģimenē. Ja tēvs ir bijis tas, kurš visu izlēma, un tikai tēvs, jā, vai atkal otrādi, tikai nesaka mammai, bērni saka, tikai nesaka mammai, jo mamma ir tā, kur sodīs, kurai būs tas galvenais vārds. Jā. Tā kā mēs jau paņemam līdzi no iepriekšējām ģimenēm arī to, bet mums ir jau sākumā jāvienojās. Jā. Šajā reizē gribu teikt tev lielu paldies. Tātad ar mani kopā šajā raidījumā bija Valde Reķe. Un es ar jums gribu teikt paldies par skatīšanos un klausīšanos. Mani sauc Ivo Roderts, un es ļoti priecāšos ar jums atkal nākošajos raidījumos jau kopīgi pārunāt citus jautājumus. Starp citu, ar jūs tos varat uzdot, rakstot zem šī video tur tam paredzētajā vietā. Bet tagad paldies, visu labu! Visu labu, un es joprojām gribu atvadīties ar pārliecību, ka pasauli joprojām ir Dieva rokās, un arī jūsu dzīves ir Dieva rokās, un lai mums visiem izdodas. Paldies!